Re, viss ēters ir te! Uzklausot Zoltūtes traģēdijā cietušo liecību, šodien tiesā nāca gaismā līdz šim slepena vienošanās starp Maksimu Latviju un vienu no traģēdijā cietušajām veikala darbiniecēm. Panorāmai bija iespēja iepazīties ar dokumenta saturu, ko no vienošanās ieguva cietusi un ko pretī prasīja Maksimu Latviju, to zina stāstīt Līva Rauhvargere. Brīdī, kad veikalam Maksime iebruka jumts, tajā strādāja arī Olga Kreitāle. Pēc pieredzētā viņai sākusies psiholoģiska saslimšana, kas novedusi līdz otrās pakāpes invaliditātei. No darba veikalā viņa aizgājusi, taču nespējot sekt ārstēšanās izdevumus, pērnā gada sākumā vērsusies pie bijušā darba devēja Maksima Latvija pēc palīdzības. Parakstīta vienošanās, kurā Maksima apņemas gada garumā un 1600 eiro vērtībā apmaksāt psihologa konsultācijas, pretī uzņēmums prasīs bijušajai veikala darbiniecei parakstīties par divām lietām. Vispirms, ka viņa atsakās no jebkādām tālākām materiālām vai nemateriālām pretenzijām pret bijušo darba devēju. Otrkārt, pretēji Olgas pašas pieredzei, jāparakstās, ka Maksima veikalā viss bijis kārtībā ar darba drošību un instrukcijām. Turklāt pieteikts, ka šī vienošanās ir slepena. Maksims advokāts tagad teica, uzņēmums palīdzēja, bet vēlējās nodrošināties pret tālākām pretenzijām. Šajā dokumentā, cik es saprotu, nebija runa tikai par pretenziju esamību vai neesamību, bet arī par to, ka tādā veidā viņa apliecina, ka viss ar drošības instrukcijām ir bijis kārtībā un kā tas ir saistīts. Tas arī ietver sevī kaut kādas pretenzijas, esamību vai neesamību. Ja? Tas ir viss. Skaidroju, kā jūs to domājat? Nu, ja šeit tiek izvirzītas pretenzijas par to, ka nu, neviens tā kā nav īsti uzstājis, lai cilvēki iepazīstās, ka tas jau ir bijis formāli, neatteikts jau nav, bet neviens jau īsti nav gribējis, bet tagad paši pauž attieksmi, ka nu, tas jau nu, viss ir noticis formāli, bet galvenokārt formāli no pašu darbinieku puses, ja, tad tās ir pretenzijas, un tāpēc šāda pretenzija vai nepretenzija, neesamība vai neesamība arī tika fiksēta šī vienošanās. Tā bijusi Maksimas vēlme izvairīties no prasības pēc lielākas kompensācijas un arī centieni panākt sev labvēlīgas liecības tiesā attiecībā uz darba drošības instruktāžām veikalā, savukārt uzskata Kreitāles aizstāvis Mareks Halturins. Un šeit es domāju, ka ir izdarīts tāds kā spiediens, vēlēšanās spiedienu no klienta, kuram nu, faktiski šis nelaimes gadījums radīja ļoti nopietnas veselības problēmas, ja, invaliditātes grupu, un izskatās, ka šī invaliditātes grupa saglabāties var uz visu mūžu. Es domāju, ka šī gadījumā Maksima ir vienkārši mēģinājusi samazināt savu zaudējumu apmēru, savu atbildības apmēru attiecībā pret šiem darbiniekiem, kas, manuprāt, ir nu, netaisnīga, negodīga rīcība. Cietusī vienošanos parakstījusi, jo tobrīd neesot apzinājusies, ka šādi ierobežo savas tiesības uz pilnvērtīgu kompensāciju. Tagad vienošanās dokuments visticamāk tiks nodots vērtēšanai tiesai. Cietušo liecību uzklausīšana turpināsies arī nākamajās sēdēs. Prokurori daudz pārsteigumu no liecībām gan vairs negaida. Šobrīd galvenais tomēr ir gūt apstiprinājumu pirmstiesa izmeklēšanas laikā sniegtajām liecībām, un ja tomēr parādās kaut kādi tādi līdz šim neizzināti, neizskaidroti apstākļi, tad arī tos noskaidrot. Prokurors arī piebilst, šobrīd lielākais darbs ir apsūdzēto aizstāvjiem. Apsūdzības puse pirmstiesas izmeklēšanā savu darbu ir labi paveikusi un par savāktajiem pierādījumiem ir pārliecināta. Līva Rauhvargere, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.